Re, viss ēters ir te! Lai gan Latvijā joprojām ir pietiekama augsta saslimstība ar Covid, infektologi ar bažām gaida arī gripas sezonu, kas daudz vietā Eiropā jau sākusies. Gripa īpaši bīstam ir cilvēkiem ar sirds un asinsvads slimībām, kā arī senioriem, maziem bērniem un grūtniecēm. Tāpēc infektologi aicina negaidīt epidēmijas sākumu un vakcinēties. Un plašāk stāsta Zanda Ozola Balode. Gripas vīruss Latvijā ir, taču par laimi pagaidām tikai Nacionālajā references laboratorijā. Tad oktobri mēs saņēmam no Londonas. Šitais ir gripas matrasiņš. Uz tas pamatnes tad aug mūsu gripas vīruss, viņš apēd šūnas, jo gripa ir, nu viņa vairojas šūnās iekšā. Laboratorijā speciālās ierīcēs gripas vīrusu visus tās tipus un apakštipus pavairo kontrolē, lai brīdī, kad gripa būs jānosaka slimniekam, būtu ar ko salīdzināt un varētu noteikt precīzu gripas tipu un apakštipu. No vienas puses mēs sapratīsim, kas pie mums cirkulē, no otras puses mēs arī palīdzam veidot jaunu vakcīnu vai arī pārbaudīt vakcīnas efektivitāti. Citus gadus ap šo laiku laboratorija saņemtu daudz paraugu gripas noteikšanai. Šogad nedēļā vienā 50 aizdomīgu gadījumu, un līdz šim kopš oktobra neviens nav izrādījies pozitīvs. Pagaidām pa laimi nav, ja tiešām nav neviens gripas gadījums. Protams, nu, tas mums nedaudz liekas aizdomīgi, jo visur apkārt tomēr arī plosās tā gripa, jau sākas tie gadījumi gan Lietuva, gan Igaunija, gan arī Krievija. Taču nav šaubu, kā gripa arī šogad būs, jo citviet Eiropā tā jau ir sākusi par sevi atgādināt. Tas ir tikai laika jautājums, kā cilvēki pārvietosies, jo gripa pārvietojās ar cilvēku pārvietošanās ātrumu. Gripas vīruss pēc savas būtības ir ļoti mainīgs un ļoti agresīvs vīruss. Tāpēc tas, ka divi gadi viņam nebija iespēja izpausties, šajā gadā var izpausties pēc pilnas programmas. Zinot gripas agresīvo dabu, speciālisti aicina negaidīt, kad gripa būs ieguvusi epidēmijas apmērus un vakcinēties pret to. Salīdzinot ar pērno gadu, kad vienlaikus ar Covid ierobežojumiem izdevās apturēt arī gripu, jāceras, ka šobrīd ierobežojumi nav tik stingri, cik pērn. Gripas vakcīna ir pieejama, daudz riska grupām apmaksāta un to es rekomendētu vienlaicīgi, tātad to var saņemt vienlaicīgi ar šo balstu vakcināciju pret Covid. Un īpaši aktuāls varētu būt senioriem. Speciālisti norāda, ka pret gripu jāvakcinējas katru gadu, un piemēram infektoloģijas centrā to ir izdarījuši 100% mediķu. Zanda Ozola Balode, Garskova-Ļevskis, Latvijas televīzija.